Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Jāņa evaņģēlī pirmajā nodaļā. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja satvert. Nāca cilvēks, Dieva sūtīts vārdā Jānis. Viņš nāca liecības dēļ, lai liecinātu par gaismu, lai visi caur viņu ticētu. Viņš pats nebija gaisma, bet viņš nāca, lai liecinātu par gaismu. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un spīd visiem cilvēkiem. Viņš gaisma bija pasaulē, un pasaule caur viņu radās, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam, lai Tavs vārds palīdz izgaismot to, kas esi Tu un par kādiem cilvēkiem Tu gribi mūs veidot. Āmen. Katrs evaņģēlija lasītājs nevar nepamanīt, ka Jēzus vairāk par visu un pirms visa meklēja cilvēkus. Vai arī kādā dziesmā mēs dziedam, ka Jēzus pieņem grēciniekus, kas tā arī ir. Tomēr pāri visam Jēzus meklē vienkārši cilvēkus. Ne grēcīgus, ne taisnus, ne pareizus, ne nepareizus, bet cilvēkus, kādi mēs katrs esam. Viņa sarunas, attieksme, izturēšanās liecina tikai par vienu. Viņš vēlējās cilvēkiem līdzdalīt to Dieva klātbūtnes pieredzi, to garīgo pieredzi, kuru bija piedzīvojis un piedzīvoja pats. Tas bija galvenais. Viņš vēlējās ar cilvēkiem dalīties pieredzē. Tāpēc viņš meklēja cilvēkus, aicināja cilvēkus viņam piebiedroties, runājās ar cilvēkiem, ārstēja, atbalstīja cilvēkus. Viņa garīgā pieredze patiešām ir pārsteidzoša. Nu, piemēram, atcerieties, ka viņš kā tādu patiesu attiecību ar Dievu, līdzību, izmanto bērnu. Viņš pieprasa vienlīdzīgu attieksmi pret sievieti un vīrieti. Viņš mudina cilvēkus nevis īstenot varu, bet kalpošanu. Viņš aicina cilvēkus nevis viens otru izmantot, bet viens otru bagātināt. Viņš netiesā un nevērtē nevienu, kurš savu vājumu, nedrošības vai baiļu dēļ nokļūst ļaunumu valgos. Jēzus meklē cilvēkus, lai līdzdalītu viņiem savu pārsteidzošo garīgo pieredzi. Tie kāds no jums, kas vakar bija meditācijas vakarā, atcerās, ka mēs runājām par tādu lietu kā nevardarbīgā komunikācija. Kas ir tāds īpašs saziņas veids, kas meklē saklausīt un saprast katrā cilvēkā tās nepiepildītās vajadzības, kas atrodas dziļi mūsos, un kuras nereti pat neapzinamies un nespējam izteikt otram, bet kuras laužas no mums ārā tajā, kā mēs jūtamies un tajā, kā mēs izpaužamies. Nu, mēs zinām, ka mēs dažādi izpaužamies. Vakarā mēs runājām par to, ka ja mēs satiekamies viens ar otru tajā līmenī, kur satiekas mūsu katra vajadzības un jūtas, tad paveras iespējas, ka mēs varam viens otru vajadzības ieraudzīt, uztvert, ņemt nopietni un varbūt pat kaut kā tās piepildīt. Taču laikam tas mazākais, kas var notikt pie šādas satikšanās šādā jūtu un vajadzību līmenī ir vienkārši tā sajūta, pat ja nekas nemainās, tā sajūta, ka otrs mani saprot, ka otrs saprot, ko es vēlos, kas man ir vajadzīgs,
kas var manu dzīvi darīt laimīgāku. Un tad es atceros raudošo Jēzu pie Jeruzalemes mūriem, kurš teica, ak, ja tu zinātu, kas tev pie miera, jā, pie labas dzīves ir vajadzīgs. Bet mēs bieži tāpat kā Jeruzaleme neapzināmies savas vajadzības, nesaprotam otra vajadzības un paliekam savos strīdos, nesaprašanās, konfliktos un karos, tā arī nenojauzdami, ka visas šīs saķeršanās var sākt kalpot nevis mūsu attiecību sasalumam, bet uzplaukšanai. Jo katra negatīva izpausme, katrs agresijas veids patiesībā ir izmisīgs mūsu nepiepildīto vajadzību izlaušanās mēģinājums. Tikai, protams, neviens nespēj saklausīt, kā aiz mūsu aizvainojumiem, pārmetumiem, kritikām, spriedumiem, vērtējumiem, nosodījumiem. Patiesībā runā tas, kas mums trūkst, tas, ko mēs vēlamies, taču nemākam un nespējam, bet bieži arī negribam izteikt tādā valodā, kādā otrs var sadzirdēt to, kas ir nevis tik mūsu vārdos, bet arī mūsu dvēselēs. Sadzirdēt nevis tikai to, ko saka mūsu vārdi, bet ko saka mūsu dvēseles. Psihologs Maršals Rozenbergs, kurš ir šīs nevardarbīgās komunikācijas pamatvicējs, viņš runā par tādu metaforu kā vilku valoda un žirafu valoda. Un tajā nav nekāds nosodījums vai vērtējums, kā vienīgi vērojums. Nav tā, ka vilki ir slikti un žirafes labas, nē. Vilki un žirafes, ja tā paskatamies, viņi abi tomēr ir no vienas mīklas taisīti. Tāpat kā, piemēram, farizeji un Jēzus. Jo tikpat labi mēs varam sacīt, ka ir tāda farizeju un rakstu mācītāju valoda un ir Jēzus valoda. Un arī tajā nav nekāds nosodījums vai vērtējums. Farizeji un Jēzus arī ir taisīti no vienas smīkls, tikai valodas, kurās tie runā, tās ir atšķirīgas. Un arī tās ir tikai dažādas valodas, un katrs var pats izlemt, kādā valodā runāt. Jēzus, piemēram, runā valodā, ko ir iemācījies savā garīgajā pieredzē, kur vēlas līdzdalīt citiem. Un tāpēc viņš nāk pie cilvēkiem, piedzimis cilvēku vidū, meklē cilvēkus. Bet kāda tad ir šī vilku valoda, par ko runā psihologs? Nu, katrs, kuram vilku valoda ir dzimtā, vai vismaz kuram šķiet, ka tā ir viņa dzimtā valoda, vairāk runā no tādas galvas perspektīvas, interpretē, saliek pa plauktiņiem, izsaka spriedumus, pievēršās pagātnei un nākotnei un kaut ko no tās gaida. Cīnās un konkurē, jo vienmēr kaut kas trūkst, jo ir tik daudz, par ko ir vērts cīnīties, ir tik daudz, ko pārspēt, uzvarēt, apsteigt. Viņš uzstāj uz savām tiesībām, bieži jūtas vainīgs vai uzskata, ka vainīgi ir citi, ļaujas citu spiedienam, stiprākā priekšā kļūst padevīgs, vai arī, ja jūtas stiprs, tad savējo uzpiešu citiem. Tam, kurš runā vilku valodā, svarīgi ir, kā viss izskatās. Viņš nereti valkā maskas, manipulē, nosoda, meklē kļūdas un kritizē, un uzskata, ka dzīve ir nopietna un drošības labad arī visos citos redz vilkus. Tas ir apdraudējums un ienaidniekus. Cilvēks cilvēkam vilks, kā mēs zinām. Savukārt tas, kura dzimtā valoda ir žirafu valoda, runā no sirds un spontanitātes. Viņam svarīgi ir nevis pagātne un nākotne, bet tagadne, tas, kas ir tagad un šeit. Egoismu aizstāja sadarbība un cenšanās citam citu saprast. Nevis vienpersoniskums un autoritārisms, bet katrs uzņemās savu atbildības daļu. Nevis iedzīšanas trupceļā prasības un pavēles, bet brīva izvēle. Autentiskums, īstums, skaidrība. Nevis kļūdu meklēšana, bet tāds taisnīgums, kas meklē izlīgumu, piedošana, ļaušanās vai negatīvais uzsūces.
tumsas pārvēršana gaismā. Un tam, kurš runā žirafu valodā, dzīve ir nevis skarba cīņa, bet drīzāk tāda kopīga spēle. Vilku valoda moralizē, vaino, kritizē, analizē, vērtē, apklusina, nomierina, būs jau labi, dod padomus. Žirafu valoda vairāk ieklausās, runā no sirds, ko jūt. Vilku valoda moralizē, ka tas ir labi un tas ir slikti, bet žirafu valoda vairāk runā par to, ko man vajag, ko tev vajag, kas man ir svarīgi, kas tev ir svarīgi. Vilku valodā runā, ka tas ir tā un nevar būt citādi, vai tā un nevar būt savādāk. Bet žirafu valodā saka, nu, es domāju, ka... Vilku valoda izsaka prasības, žirafu valoda lūgums. Vilku valodā runājošie domā, ka ir eksperti, bet žirafu valodā runājošie vairāk pieturās pie tā, ka ir iesācēji. Un atkal, ja mēs teiktu, vilku valoda ir slikta, briesmīgi tā runāt šajā valodā, bet žirafu valoda ir laba, mēs patiesībā to teiktu vilku valodā. Žirafu valodā mēs teiktu, abas valodas ir tādas, kādas tās ir. Neviena nav laba, neviena nav slikta, bet jautājums ir, kura no šīm abām labāk noder mūsu kopīgai dzīvei, mūsu attiecībām? Kura valoda no šīm abām dara mūsu laimīgākus? Kura vairāk veicina mūsu cilvēcisku? No citas puses tā laikam ir, ka visiem mums tā dzimtā valoda ir vilku valoda. Žirafu valoda ir vairāk tāda kā svešvaloda. Un varbūt, kad mēs to pieņemam un sakam, tā tas ir, tas nav ne labi, ne slikti, bet tā tas ir, tad varbūt lielākais, kas var notikt, ir, ka šī svešvaloda, šī, labi, teiksim, Jēzus valoda, šī svešvaloda kļūst mums tikpat mīļa un saprotama, un automātiski pielietojumu, kā tā saucamā dzimtā. Ka mums nav galvā tā jātulko. Ka varam arī tā pataisno no sirds runāt žirafu valodā. Un mēs nevaram neredzēt evaņģēlijos, ka Jēzus to prata. Viņš pataisno no sirds, nepārtulkojot galvā, runāja tajā valodā, kas pārējiem izklausījās kā viena svešvaloda. Taču es tiešām nedomāju, ka tas viņam nokrit no debesī. Viņš mācījās, jo katra valoda ir jāmācās. Viņš mācījās no tām pieredzēm ar Dievu, kuras savā dzīvē pamanīja un kurām atvērās, kurām teica jā, iepratī kurām atvēra savu sirdi. Un es pat gribētu teikt, ka viņa pieredzes nebūt nebija citādākas kā tās, kuras ir iespējams mums, kā tās, kuras esam pieredzējuši mēs, vai varbūt vēl pieredzēsim. Jēzus bija cilvēks, un viņa pieredzes bija cilvēka pieredzes. Vienīgais jautājums ir tikai par vērību, vai tu tās samani, vai tu tās spēj redzēt, spēj tām atsaukties, spēj neaizskriet garām. Ja vienīgi jautājums ir par prioritātēm, vai es šo pieredzi tagad ņemu nopietni, arī par gribu, par interesi un, protams, arī par drosmi. Jo nav nekāds noslēpums, ka ir jau grūti vilku pasaulē sākt runāt žirafu valodā. Jēzus vēlvā kaislība nebija labā cīņa ar ļauno vai gaismas cīņa ar tums. Bet vispirms aicinājums pieņemt realitāti, ka mēs esam iekrituši šo pretstatu svazdā. Ka mēs esam iedomājušies, ka vilku valoda ir mūsu dzimtā.
ka tā tas ir, un tur neko nevar darīt. Ka mēs esam ar to piedzimuši, ka mēs to esam uzsūkuši caur mātes pienu. Taču tā tas nav. Mūsu dzimtā valoda ir žirafu valoda, Jēzus valoda. Tikai mēs esam to aizmirsuši. Kā tādi maugļi mēs esam uzauguši esībā, kura mums šķiet vienīgā iespējamā. Un Jēzus ir mūsu patiesās būtības, īstās ģimenes, sākotnējās dzimtenes, vēstneses. Mūsu patiesās piederības, īstās kultūras, dzimtās valodas, vēstneses. Un tieši tāpēc viņa ierašanās ir tik šokējoša un nērta, ka viņš atnes patiesību, ko reti kurš grib dzirdēt, jo kuram tad gribas konfrontēties ar realitāti, ka realitāte, kur mums šķiet vienīgi patiesā un pareizā, ir kājām gaisā. Taču Jēzus, kā daudz jau to pareizi izjūt, varbūt visvairāk bija arī tieši skolotājs. Tādā nozīmē, ka tāds, kurš nevis norādīja uz to, ko mēs nezinām, bet tāds, kurš norādīja, kurš mācīja to, ko viņš zina, to, ko viņš ir pieredzējis. Kā tāds, kurš nevis mūsu vietā kaut ko izdara, bet kā tāds, kurš kā īsts skolotājs māca to, ko zina. Un pamazām gadsimtiem varbūt ejot, mēs sākam apjaust, ka vilku valoda nebūtu nav tik dabiska, tik atbilstoša mūsu dabai, šai pasaulē. Nu kā tad citādi kaut ko var dabūt, kā var citādi kaut ko izdarīt. Jā, mēs varbūt pat nonākam pie domas, ka varbūt šī vilku valoda, tā domāšana, kurā mēs esam šķiet piedzimuši, varbūt viņi ir veidojusies patiesībā mākslīgi, samākslot. Piespied kārtā, kā tāds izdzīvošanas veids, tāda izdzīvošanas stratēģija, kur mēs vienkārši vienā brīdī sapratām, ka ja mēs nesākam būdurēt šai valodai līdz, tad mēs iesim bojā. Patiesībā tāda kā degradācija, atkritiens no tās valodas, kuras vārds bija iesākumā. Atkritiens no tās valodas, kuras vārds bija iesākumā. Atkritiens no tās gaismas, kas spīdēja tumsā, un kuru tumsu nespēja satvert, kā to aprakstīja Jāņa evaņģēlijas sākums. Šī gaisma, kas spīdēja tumsā, un kuru tumsu nespēja satvert, nebija tā gaisma, kas ir tumsas pretstats. Jo šai gaismai ar vilo burtu vispār nav pretstatu, un tieši tāpēc neviena tumsa nespēja to satvert. Tā ir tā sākotnējās vienotības gaisma. Tā gaisma, no kuras mēs piedzimstam, un tā gaisma, kurā mēs aizejam. Tā gaisma, ārpus kuras nebija nekas. Tā bija un ir tā lielā gaisma, tā dzīvība, kuru apliecināt nāca cilvēks Dieva sūtīts vārdā Jānis. Vai tad viņš nāca apliecināt to dzīvību, ar kuru mēs piedzimstam un no kuras mēs nomirstam? Viņš nāca apliecināt to dzīvību, kas ir tā lielā. Un Jēzus bija un ir šī gaisma, kuru tumsa nespēja satvert. Jo arī tumsa, un to ir labi tā kādreiz apdomāt, arī tumsa ir kaut kas mākslīgs, samākslots, noteiktos apstākļos radies, kā viss citi pretstat. To varbūt nav viegli aptvert, taču ir kāda daudz lielāka gaisma, ir kāds daudz lielāks ir, kā rokās viss ir. Un tas nozīmē, ka šī mūsu mazā pretstatu pasaulīte, kurā mēs runājam un domājam vilku valodā, šī mazā pasaulīte, kurā mēs ienākam caur dzimšanu un aizejam caur tās pretstatu nāvi, ir tikai šī mazā pasaulīte. Ļoti laba, pietiekama, skaista, vērtīga pasaulīte, un tāpēc skaista un vērtība, ka viņā ir atspīdējusi, iespīdējusi gaisma no tās lielās esības. Nu, ja, bet tie ir tādi vārdi, tie ir tādi skaisti tēvi. Un tāpēc vienmēr ir svarīgi
no tā apskaidrības kalna višķīt nokāpt un vienmēr atgriezties pie kaut kā praktiska un konkrēta, pie tās vilku un žirafu valodas. Jo tas ir viens no veidiem, kā ļaut šai lielai esības gaismai, šai dievu gaismai iespīdēt mūsu vilku pasaulītē. Gaismai nav jācīnās ar tums. Tas ir pilnīgi velt, jo rezultāts jau ir pateikts priekšā. Tumsa nespējas atvert gaismu. Jā, bet arī gaismas novūks nav noķert maisā tums. Gaisma, ja viņa ir gaisma, viņa grib mīlēt tumsu. Žirafes negrib uzvarēt vilkus. Žirafes grib mīlēt vilkus. Un tieši šajā pārdroši riskantajā mīlestībā arī notiek pārvērtība. Un tas, kas patiesībā nav, kļūst par daļu no lielā ir. Tā tas notiek arī fiziskajā pasaulē. Ja tu atver tumšas istabas durvis, tad tā nebūs tumsa, kas izvauzīsies ārā un piepildīs visu māju. Tais notrā. Jo tumsu jau notur tikai tā robeža, kuru viņa pati sev novilkusi. Tumsa eksistē tikai tik, cik tā pretojās gaismai, mīlestībai vai neusticas tai. Jēzus meklēja cilvēkus. Viņš grib apstāties un ieskatīties cilvēkā. Viņš grib saprast, ko cilvēks jūt un kas tam ir vajadzīgs. Viņš nerunā par lietām, idejām, likumiem, baušļiem, principiem, vērtībām. Viņš netiesā un nespriež. Viņš ieskatās. Un tieši par to runā šajā nevardarbīgajā komunikācijā žirafu valoda par ieskatīšanos. Jo redziet, tajā, kur ieskatās, tur vairs nav tumsas. Tas, kurā ieskatās, vairs neatrod sēnā. Tas, ar ko satiekas, vairs nav svešinieks. Tas, kuram piedāvā mājas, vairs nav bēglis. Tas, kuram pasniedz roku, vairs nav viens. Tas, kuru sadzird, tas vairs nav atstāts. Un tā joprojām. Ieskatīšanās ir tā, kas ienes gaismu tumsā. Tumsā, kura ir tieši tāpēc, ka neviens nav pacienties to izgaiņāt ieskatoties, tai pieskaroties, mēģinot saredzēt to, ko tā apkvāja. Un varbūt arī tāpēc Jēzus tik bieži teica, redzi, redzi, ieskaties, pievērs uzmanību. Un varbūt ieraudzīt visu un redzēt, ka tas labs ieskatīties visā. Varbūt tas ir galvenais cilvēka esības uzdevums šeit. Tas pats, ko darīja un teica Dievs, radot šo pasauli, kad viņš redzēja to labu esam. Mēs ieskatāmies, ļaujam sev ieskatīties, uzdrošinamies. Mēs atvēlam tam laiku, pacietību, spēku, uzmanību. Mēs ieskatāmies un aiz visām cilvēciskās realitātes izpausmēm skatām to, ko cilvēks jūt un kas tam nepieciešams. Jo izrādās, ne tikai Jēzus ir cilvēks, visi ir cilvēki. Neviens nav monstrs, neviens nav marsietis, neviens nav zvērs. Katram ir dvēsele, kas jūt un vajadzības, pēc kuru piepildījumu tas ilgojas. Un kad tiekam tik dziļi viens otrā, tad cīņas, konflikti, kari paliek iepriekšējā nodaļā. Tas, kas mums šķita briesmīgi ļauns, piepieši iegūst jauns apris. Tieši tāpat kā tas, kas iepriekš likās izcil labs. Mīlestībā tie abi kļūst par kaut ko vienu. Varbūt pie ieskatīšanās viens otrā tie kļūst par kaut ko vienu. Un varbūt tāds arī ir ticības noslēpums. Mīlēt ļauno, lai ļaunais tiek atpestīts. Un beigu beigās, vai tad tieši to savā kalnas prediķī žirafu valodā neteica Jēzus. Āmen.